Paldies, Tom, bet šobrīd panorāmas studijā man pievienojas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta direktora vietnieks Mārtiņš Šits. Labvakar, Šits. Labvakar. Augstā laikā maziem bērniem, gados vecākiem, cilvēkiem arī sirds slimniekiem ir ieteicams palikt mājās, kādēļ tieši šīs ir tās riska grupas? Tātad šie vecie cilvēki un jaunie cilvēki ir tie, kuriem nav attīstītas vai jau izzudušas adaptācijas pierašas un iespējas. Līdz ar to mazie ātrāk dziest, vecie faktiski ļoti ātri atdod temperatūru. Faktiski tas ir tās divas kategorijas un otrs, viņi ir mazāk kustīgi un nav arī aktīvi, līdz ar to nav spējīgi ražot to iekšējo siltumu, kas spēj uzturēt mūsu to organismu. Vai tā ir tiesa, ka, ja cilvēks ir apsaldējies, nekādā gadījumā viņam nedrīkst dot alkoholu, kurš it kā varētu sasildīt, un arī šīs apsaldētās vietas nedrīkst ne rīvēt, ne berzēt? Jā, tā ir tieši tas, ko mēs mācām gadu desmitiem cilvēkiem. Tātad ir trīs vai četras lietas, ko nedot. Nelietot un nedot alkoholu, kategoriski nedot, ja, nerīvēt, nemasēt un neļaut arī smagi nosaušam cilvēkam mēģināt staigāt un iet viņam pašam, labāk viņu pārvietot, nesot. Jo, kādēļ to viss nedrīkst darīt? Tas ir, tātad šis ir alkohols, ir mārīgās izjūtas radīšana, lai temperatūru atdotu, viņš arī dod izjūtu zudumu un līdz ar to ir bezkontrolas organisms, kas vēl ātrāk atdod temperatūru un atziest rīvēt nedrīkst tādēļ sevišķi ar vilnas audumu vai ar sniegu, jo tas šajā sabojātajā ādā rada skrāpējumus un tas ir vieta, ar kuru iekļūt infekcija. Tās saldētās vietas, protams, ļoti ilgi dzīs. Nu, un nesildīšana ir kategoriski pret to, kad tas līdzīgi kā varbūt gaļai, kur aplēno ārpus un viņa sāk aiziet bojā. Tādēļ ir šis pamatprincips saldēto orgānu roku, kājas ietin siltā un vēl papildus tam viņu ieliek kādā plēvē vai folija pārvalkā arī paši cilvēki un visa atsildīšanās notiek no iekšpuses, tad fizioloģiskā veidā tas orgāns atsilst un praktiski ļoti labs rezultāts. Un pakāpeniski un no iets, ja, jo citādāk tās šūnas, kas no ārpus atsildītas, ir karsts ūdens arī apdegumi, bet pats būtiskākais, ka šī šūnas praktiski paspēja aiziet bojā līdz tam brīdim, kamēr šai vietai sākas asins apgāde. Šādās augstās dienās ļoti prātīgi un uzmanība jābūt ar alkoholu, tā ir arī lieta, ko tas mediķi ir vienmēr brīdina. Smagākais faktors, jo tas ir cilvēkam liedz izjūtu, saprast, kas ar viņu notiek, tā ir skaitā arī sāpju izjūtas, stipšanas izjūtas un viss pārējais. Un pārējās lietas jau, kas ir daudzkārt stāstītas, tas ir nav slikts laiks, ir nepareizs apģērbs, tādēļ savs pietiekumi vies daudzkārtains apģērbs, nespiedoši apavi, nekādā gadījumā sintētiskās drēbes, jo tās saldē pat, un galvas segas, un viss tas, kas ir vajadzīgs, lai vējs nepūst cauri, tad vējs parādas, tad tas, protams, ir papildus faktors, arī mīļie un labie vecmāmiņi skaistie vilnas cimdi, nerada to nepieciešamo siltumu, lai rokas neatzistu. Dīsumā pārāk plāns apdārbs, bet arī nebiesis un ļoti ciešs. Viņš nedrīkst būt ciešs un viņam noteikti vajadzētu būt, kā sinoptiķi biedē mūs ar vēju, tātad viņš nedrīkst būt cauri pūtošs. Tad, protams, tas garantē tad daudz labāk to siltuma saglabāšanas. Un visbeidzot, ja ir sanācis apsaldēties, kā pats cilvēks to pirmajā brīdī var pamanīt un ko pirmajā brīdī darīt? Pirmā brīdī tātad pirmais ir tā bāla āda ir un nejūtīgums, ko jūt, tirpšanas, ko jūt, pirkstu veiklības pazemināšanās un viss, kas ir darāms, tas ir nekādā gadījumā neapsēsties, turpināt šīs kustību, noteikti mēģināt nokļūt siltumā un šeit ir piemērs, kas ir Rīgas efekts panāktais, ka pirms apmēram 506 gadiem Rīgā šo brīdi bija manuprāt, ap 160 bojā gājušie nosalušie, un šīs sociālās aktivitātes dēļ, ka līdzcilvēki tiek iesaistīti, tramvai trolejbus vadītāji, kontrolieri, municipālā policija, kaimiņi, faktiski visur tiek dalīts un darīts viss, ja kāds ir pamanāms šādā bezcerīgākā vai nekustīgā situācijā, momentā palīdzēt
šim cilvēkam un kaimiņu jautājums. Ja, janvārī ir nosauluši 10, bet tad, nu, tas ir krietni mazāk nekā vēl pirms 5-6. Daudzas kārtas zemāks, un tas ir ļoti labs šis sociālās nevienaldzības rezultāts. Tātad visi dienesti strādā speciāli priekš tam, sociālais dienests, patversums, papildu darba laiki, paēdināšana, siltu, iedot nabaga bomzim kaut vai termos pazerties, un jebkurā gadījumā viņš jau ir adaptētāks priekš šīs reizes. Mārtiņš Šits, paldies jums šovakar par šo skaidrojumu. Paldies.